Laimdot ir tā, ko apzīmē ar vārdiem, tā vajag. Nevienmēr mēs zinām, ko mums vajag, lai mēs augtu. Tas garīgais draugs, tas, ko nevienmēr cilvēka acs redz, tas ir apslēpts spīdolā. Cik labi, ka ir Rainis un ir uguns un nakts un visi. Mēs visi esam spiesti šeit teātrī domāt par mūžību un pieminēt kaut vai vārdu mūžība. Tagad mēs visi esam spiesti par to domāt.